Uzrunājot Finanšu nozares asociāciju, mēs sākām projektu pagājušajā gadā, un es viņu sauktu par tādu izpēti vai bankas pieredzes apkopojumu par to, kas tad ir tie aspekti, ko bankas vērtējot uzņēmumu savās iekšējās procedūrās, kas ir tie aspekti, kam tiešām tiek pievērsti uzmanību un ko mēs varētu attiecināt uz šīs labas pārvaldības principiem. Protams, publiskajā telpā, tad, kad ir dažādi skandāli, tad, kad ir krīzes, un šis pēdējais arī Rīgas satiksmes korupcijas skandāls, kur arī vērtējot, kādā veidā uzņēmums ir uzbūvēts, kādā veidā ir nodalīts šī īpašnieka attiecības ar valdi, kā tiek uzraudzīts uzņēmums, kā tiek vadīti riski, kāds ir atklātības līmenis, kāda šī ilgtspēja. Nu, mēs vienmēr atkal atgriežamies atpakaļ pie tā, kāda tad ir šī korporatīvā pārvaldība uzstādīta uzņēmumā. Nu, lūk. Tātad piecu banku pieredze. No vienas puses gribējām saprast, kas ir tie aspekti, kas tad parādās banku praksē vērtējot uzņēmumus. No otras puses arī saprast to tālāko ietekmi. Un kas no tā? Tātad, ja uzņēmums tiek konstatēts, ka ir trūkumi šajā pārvaldības modelī, tad kā bankas rīkojas, tad kādi šie piemēri, kas parāda šo praktisko ietekmi uz konkrētu darījumu ar konkrētu klientu. Tas, kas skaidri iezīmējās, ka šīs prasības ir atšķirīgas, arī banku pieeja vai pieredze ir atšķirīga. Mums ir lieli uzņēmumi ar ārvalstu kapitālu, mums ir vidējie mazie uzņēmumi, kur ir ļoti atšķirīgs arī darbinieku skaits. Mums ir privātie uzņēmumi, mums ir uzņēmumi ar valsts kapitālu, kas atkal iezīmē atšķirīgu riska faktoru. Ir augsta riska nozars, ir zema riska nozars, ir uzņēmums, kur ir daži akcionāri, vai daudz akcionāri, uzņēmums tikko dibināts vai tiešām ar lielu pieredzes bagāžu un, protams, arī pats finansējuma apmērs. Tad atšķirsies tās prasības no banka puses, ja ir nepieciešams līdz 100 tūkstošiem eiro vai šis aizdevums vai atbalsts ir vairāku miljonu eiro vērtībā. Tāpat skaidri iezīmējās divi bloki, ņemot vērā ar banku regulējumu un ar vienu augstākām prasībām, lai zinātu savu klientu, lai nodrošinātu šos atbilstības jautājumus, tad ir virkne šie gadījumi, kad banka ar klientu sadarboties nevarēs, tad kur šī sadarbība nav iespējama, kur ir šie apšaubami īpašnieki vai nav skaidri patiesā labuma guvēji, vai tas ir dažādas korporatīvās schēmas, vai vienkārši klients neatbilst šīm AML prasībām. Un tad, ja šis siets tiek izturēts, tad jau mēs varam runāt par to, kas tiek vērtēts gan no biznesa plāna, no šīs finanšu puses un no korporatīvās pārvaldības prakses. Tas viens liels secinājums ir tāds, ka arī diskusijās ar visām piecām bankām šiem korporatīvās pārvaldības jautājumiem tiek pievērsta arvien lielāka vērība, arvien lielāka uzmanība. Un skaidri iezīmējās tādi seši jautājumi bloki vai seši, apkopojot tās prasības, gan attiecībā uz uzņēmumu īpašniekiem par to, kāda ir uzņēmuma reputācija un iepriekšējā darbības pieredze, kāda ir uzņēmuma vadība, cik profesionāli un kādas šīs kvalitātes, kā tiek pieņemta lēmumi, kāda ir uzņēmuma stratēģija, riski un visbeidzot caurskatāmība, cik kvalitatīvi ir sagatavotā un sniegtā informācija un tad cik faktiski ilgtspējīgs un atbildīgs šis uzņēmums ir attiecībā pret savām iesaistītajām pusēm. Par katru aspektu nedaudz detalizētāk, kādi ir tie jautājumi, kas tiek uzdoti un kas tiek vērtēti. Protams, tā ir īpašnieku struktūra. Tad kas ir šie īpašnieki? Tiek vērtēti ne tikai īpašnieks konkrētā uzņēmumā, bet arī līdzdalība citos uzņēmumos. Tad skatīties šo pilno bildi, ne tikai attiecībā uz vienu konkrētu uzņēmumu. Uzņēmuma vadības sadarbība ar īpašniekiem, kas ir būtiski īpaši, arī iezīmēsies nākamajās tēmu blokos par uzņēmumu attīstību. Tātad vai ir vienota izpratne par to, kur šis uzņēmums virzās. Tātad kas ir šie mērķi un kas ir šī pamat stratēģija. Īpašnieku strīdi, protams, ir būtisks jautājums, kam tiek pievērsta uzmanība. Tātad tas var mainīt arī šo finansēšanas stratēģiju, piemēram, nogaidīt vai neizsniegt jaunu finansējumu, ja šie īpašnieku strīdi ir ļoti dzīvi, aktuāli un arvien attīstās. Un kas ir vēl
ja īpašnieki kļūst vecāki, tad ir jautājums, kas notiek brīdī, kad šis brīdis pienāk. Tad vai ir plāns par to, vai panākt vienošanās arī starp mantiniekiem vai citiem uzņēmumu īpašniekiem. Tad kas faktiski notiks ar uzņēmumu tajā brīdī, kad īpašnieka maiņa būs vienkārši notikusi. Otrs bloks ir nedaudz skatīties vēsturē, kā uzņēmums ir ticis pārvaldīts iepriekšējos gados. Šeit ļoti liels uzsvars ir uz iepriekšējo finanšu krīzi, kam bankas pievērš uzmanību. Tātad kāda ir bijusi šī rīcība krīzes laikā, kāda ir bijusi problēmu risināšanas pieeja un sadarbība ar banku. Tiek skatīts arī tas, ja uzņēmumā ļoti bieži mainās uzņēmuma valdes, ja mainās īpašnieki vai arī tie uzņēmuma pārstāvji, kas ir atnākuši uz tikšanos ar banku, nespēj izskaidrot tos lēmumus, kas ir pieņemti, vai tas attiecībā uz stratēģiju vai uzņēmuma attīstību vai konkrēto projektu vai investīcijas veikšanu. Tas liek uzdot jautājumus un ir vairāk šīs jautājumu zīmes no banku puses. Trešais bloks ir profesionalitāte, kas ir no vienas puses visīsākais saraksts šeit, bet no otras puses ļoti, ļoti būtisks, jo ir jautājums par to, cik ir pieredzējis vadība, tad vadīt šo biznesu, īpaši attiecībā uz spēcīgu finanšu vadītāju, kas spēj pamatot, kas spēj sastādīt šos finanšu plānus. Valdes un arī padomas locekļa pieredze ne tikai daudz skatīties, kad ir ierakstīts CV noteikts skaits uzņēmumu, ko attiecīgais valdes vai padomas locekļas ir darīts, bet tiešām skatoties vairāk, tad kas faktiski, kas ir bijuši šie uzņēmumi, kādi bija šo uzņēmumu pieredze, tad skatīties vienu soli tālāk. Un kas vēl iezīmējās, vai uzņēmuma vadība spēja pati pārstāvēt sevi, sarunās ar banku, vai tiek nolikts konsultants, kas atnāk, un faktiski banka nevar ieraudzīt šo uzņēmumu vadītāju. Tad arī šie jautājumi var uzdot jautājumus. Uzņēmuma stratēģija, lēmuma pieņemšana, tad ir pamatjautājums, kurš tad pieņem šos lēmumus par uzņēmumu. Vairākos gadījumos, kas bija interesanti, ka faktiski uzņēmumos varbūt arī formāli vadītāji bija piemērs par īpašnieku sievu, kas vada formālu uzņēmumu, bet faktiski visi lēmumi tiek pieņemti īpašniekā, teiksim, dienas kārtībā, bet ne tik daudz pats reālais, leģitīmais uzņēmumu vadītājs. Jo ir lielāks šis uzņēmums, jo šis stratēģijas jautājums aktualizējas ar vien būtiskāk, tad kā nošķirt šo pārvaldību no tādas ikdienas uzņēmuma vadības, no tā, ko vēlas akcionāri un ko akcionāri caur padomi vēlas noteikt caur uzņēmumu stratēģiju, caur uzņēmumu tiksim, risku pārvaldības politiku, sociālu atbildīgu biznesu. Tātad, jo uzņēmums paliek lielāks, jo šīs prasību līmenis attiecīgi arī paaugstinās, lai šīs stratēģijas vadība būtu ļoti skaidri nodefinēta, tātad kurš par ko attiecīgajā uzņēmumā atbild. Riski ļoti, ļoti liela, ļoti liela sadaļa. Bija daudz jautājumu, vai uzņēmumi apzinās tos riskus, kas uzņēmuma darbībā ir. Tie var izrietēt no tādiem ikdienas jautājumiem. Tas var būt saistībā ar tehnoloģijām, ar digitalizāciju, ar tiem riskiem, kas ir nozarei specifiski, vai tās ir izēvielas, valvot cenu svārstības un citi riski. Tātad vai uzņēmums zina, kas ir tie riski, kas uzņēmumam potenciāli var draudēt un kas ar tiem riskiem tiek darīts. Tātad vai uz šie riski tiek vadīti, tātad kas ir atbildīgs par šo risku vadību. Ja tas ir darījumi ar saistītajām pusēm, tad vai ir šeit četri acu princips, kā šie darījumi tiek veikti. Un atkal, jo lielāki uzņēmumi, jo augstākas prasības tiek identificētas, tad un šeit jau mēs runājam par risku vadības sistēmu, mēs runājam par risku politiku, par padomes iesaisti, par iekšējām procedūrām, par risku reģistriem, par risku apetītēm, kas jau raksturo to, ka ar vien lielāks uzņēmums jau pamatīgāk pievērš uzmanību šai risku jautājumam, lai arī finansētājiem nebūtu risks šo finansējumu pazaudēt, jo kāds no būtiskiem riskiem nav ticis pienācīgi ņemts vērā. Arī, kā teikt, veikt darījumu partneru izvērtēšanu, īpaši aktuāli tas ir saistībā ar dažādām sankcijām, kas pēkšņi var parādīties un lēmumi tiek pieņemti. Tad kā uzņēmums no savas iekšējās kontroles skatu punktu no risku vadības nenoslēdz nejauši darījumus ar tādiem sadarbības partneriem, kas ir iekļauti sankciju
sankciju sarakstā. Un algas, tātad kādas ir šīs vidējās algas, skatīties arī uz nozares līmeni, nu, lai izslēgtu kaut kādas potenciālās aplokšņu algu un maksāšanas riskus. Šis sastais un pēdējais bloks ir par caurskatāmību, tātad cik atklāts uzņēmums ir, tātad kāda šī uzņēmuma publiskā vizītkarte, kas ir informācija, kas tiek sniegta gan akcionāriem, gan iesaistītajām pusēm. Tas ir jautājums arī par iekšējo uzņēmumu pieeju, tātad kādas šīs iekšējās atskaites, tajā skaitā finanšu atskaites vai ir saprotams naudas plūsmas, teiksim, cenu veidošanās mehānismus. Kāda ir kvalitāte, tad nu, arī šajā izpētē ar bankām vairākas reizes bija apgalvojumi, bet šī praksa, ka pārreikinot nu, šo biznesa plānu vai naudas plūsmas plānu, nu, ir būtiskas kļūdas, ko attiecīgi uzņēmums ir iesniedzis. Tad pievērst tiešām uzmanību šai sniegtās informācijas kvalitātē un viņu vairākas un vairākas reizes pārbaudīt. Tāpat, ja banka pieprasa informāciju, kas nav tāds standarts, ko nevar ļoti teiksim, ātri izdrukāt un nosūtīt bankai, tad kāda šī rīcība arī no uzņēmuma vai šāda nestandarta griezumā informācija ir iespēja sagatavot, nu, kā piemērs vairākas reizes, tik minēt arī šie debitori. Un korporatīvā sociālā atbildība, tātad cik ilgspējīgs ir uzņēmums, kā uzņēmums skatās ar savu darbību, kā tiek ietekmēta gan apkārtējā vide, gan sociālie procesi, gan attiecības ar darbiniekiem. Un tātad, ja uzņēmums strādā, tad augsta riska nozarē, tātad kā šīs potenciālās negatīvās ietekmes tiek samazināts. Nu lūk, tie ir tie seši bloki no pārvaldības skatu punkti, kam tiek pievērst uzmanību. Tā kā tas arī ir zināmā mērā tāda ceļamaize vai lieta, ko uzņēmumiem vajadzētu pārdomāt un apskatīties uz saviem uzņēmumiem, kā šie jautājumi vai ir atbildes uz šiem jautājumiem, jo šim ir praktiska ietekme arī uz to, kāda tad būs finansēšanas nosacījumi no bankām. Un tas, ko pārunājot šo praksi, un tas, ko var redzēt, ir vairāki būtiski secinājumi. No vienas puses tad katra banka veido savu iekšējo kredītu reitingu, kur pēc noteiktas formulas tiek analizēti klienti un tiek piešķirts šis kredītu reitings. Un tas, kas iezīmējās, tad līdz pa 25% no šī kopējā kredīta reitinga var ietekmēt ar korporatīvo pārvaldību saistīti aspekti. Tad tas ir ceturtā daļa, tad ļoti, ļoti būtisks jautājumu loks, kur tad pazeminoties šo kredīta reitingam, tad attiecīgi nāk papildus prasības no bankas. Tā ir ietekme uz procentu likmēm. Pieminēts atsevišķos gadījumos bija, ka šī procenta likme var pieaugt līdz pat 2,5% punktiem, nu, kas nozīmē, ka ja uzņēmums ir vāji pārvaldīts, tad attiecīgā uzņēmums par šo vājas pārvaldības praksi samaksā vairāk. Tad attiecīgi no banku skatu punkta šis klients ir riskantāks. Ir ietekme arī uz izsniedzamā finansējuma apmēru, to norādīja arī visas aptaujātās bankas, tad tas ir mazāks kredīts, tad visu nepieciešamo summu izsniegt netiek izsniegts. Proporcionāli tiek prasīts arī lielāks pašu īpašnieku vai pašu uzņēmumu ieguldījums, nu, kas nozīmē, ka tas ir lielāks nodrošinājums, tie ir papildus galvojumi. Ja ir konstatēts korporatīvās pārvaldības izaicinājumu esošiem klientiem, nu, tad tas, kas skaidri iezīmējās, ka turpmāk attīstība ir uzlikta uz pauzes, tad, ja ir identificēta šīs problēmas, tad attiecīgi nu, jauna nauda netiek dota uzņēmumam, lai tas attīstītos, lai nu, kamēr netiek sakārtot šie pārvaldības jautājumi. Un uzraudzības režīms, kas, protams, uzņēmējiem ļoti nepatīk, tas nozīmē, ir ciešāka sadarbība ar banku, tas nozīmē, ir vairāk atskaites, ne tikai teiksim, ceturkšņu griezumā, bet par konkrētiem projektiem. Tas ir investīcijas saskaņošana, tad bankas šis pavads kļūst īsāks, ja ir aizdomas vai jautājumi, kas ir saistīti ar šo korporatīvo pārvaldību. Un beigšu šo izpētes vai banku pieredzes apskatu ar dažiem tādiem interesantiem secinājumiem, kas arī ir banku intervijās tika pausti. Uzņēmumi ir ļoti daudz uzņēmumu, kas strauji attīstās.
Bet nu, šīs skartajās pārvaldības modeles īsti netiek tam līdzi. Un tad tas ir jautājums vai piemērs, ka tāda ir viena īpašnieka uzņēmumiem, kas nu, ir tas lēmumu pieņēmējs un vienmēr šis bizness ir bijis sekmīgs. Bet ja uzņēmums aug tie 10-50 miljonu apgrozījums, tad vienā brīdī tas viens cilvēks vairs nevar savās rokās noturēt visus jautājumus par uzņēmumu ikdienas vadību, par stratēģiju un attīstību. Līdz ar to nu, tad ir tas secinājums, ka šis pārvaldības modelis ir paliek kaut kur otrajā plānā, kas atkal rada tālākos riskus. Ja uzņēmums praktisē šo labu pārvaldību, kad ir skaidrs, kurš pieņem lēmumus, ir skaidrs un ir ticama šī informācija vai finanšu prognoze, tad šī ticamība finanšu prognozēm būtiski palielinās. Tas nozīmē, ka atnākot uzņēmumam, kas ir kristāli skaidrs, kā process notiek, protams, arī no banka puses šī ticamība tam, kas ir ierakstīts šajā biznesa plānā vai finanšu plānā, ir lielāks. Vēl būtisks ir jautājums, kā tiek risināts attiecības starp uzņēmumu īpašniekiem, kā tiek risināts attiecības starp uzņēmumu vadību un arī dažādām ieinteresētajām pusēm. Un ļoti bieži šīs attiecības nav nodefinētas, un tas ir tā, nu, kā paraža tiesības. Nu, mēs esam vienmēr darījuši tā, un tāpēc arī mēs lietas kārtojam šādi. Un tad, kad pienāk šī X stunda, kad sākās kaut kādi izaicinājumi, kur rodas domstarpības, nu, tad katrs nu, te velk šo segu uz savu pusi un mēģina pierādīt savu patiesību un tad attiecīgi riski par uzņēmumu tādu kvalitatīvu attīstību noteikti palielinās. Nu lūk, un arī šī informācijas kvalitāte, tad ja ir aizdomas, ka šī informācija, kas ir iesniegta, ka viņa ir apšaubām, ka tā ir nepilnība, ka nav ievērtāti dažādi jautājumi, kam tur vajadzētu būt, tad gan bankas un, tad, protams, arī investori ļoti piesardzīgi skatās par sadarbību ar šādiem uzņēmumiem, jo tas atkal no finansētāja skatu punktu rada papildus risks. Nu, lūk, tas ir tas, kas parādījās šajā sadarbībā ar piecām bankām. Es tiešām saku ļoti lielu paldies arī no institūta puses par to, ka šī atsaucība bija ļoti pozitīva, viņa bija ļoti aktīva arī no visu banku vadības līmeņa, lai izprastu, kas ir šie aspekti, un, protams, arī dotu šo ceļa maizi uzņēmumiem, domāt par tiem jautājumiem, kas var padarīt šo finansējumu iegūšanu lētāku, kas var padarīt šos attiecības ar finansētājiem efektīvākas. Un atkal, ja mēs redzam šos skandālus, strīdus, nu, tad atkal tad ļoti bieži šīs saknes ir tieši šajā korporatīvās pārvaldības modelī. Tā kā paldies par uzmanību!